Ina, gan Harkivā, gan visā Ukrainā ir aizvadīta smaga nakts, kas ir vairāk zināms par šo triecienu sekām. Labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Jā, nu diena Ukrainā šī bija ļoti smaga nakts, protams, karsta. Visu laiku ir fronte, bet Krievija raidījusi arī raķetes un dronus pa mierīgajiem iedzīvotājiem apšaudīta Kīva. Par laimi tur nostrādājas pretgājas aizsardzības sistēma, labi nav cietušie un bojāgājušie, bet Krievija raidījusi raķetes un dronus arī pa citiem Ukrainas apgabaliem un īpaši pa energo apgādes uzņēmumiem, kur ir bojājumi. Bet jā, šeit Harkivā. Otrā lielākajā Ukrainas pilsētā nakts bija ļoti skaļa. Krievija raidīja 5 vadāmās avio bumbas, no kurām 2 sprāga un 1 sprāga dzīvojamo māju rajonā. Un īspēc uzlidojumu mēs arī tur devāmies un lūk, ko mēs dokumentējām. Paskatīsimies sižetā. Sprādziens un tad uguns, šausmas un apjukums. Harkivas pilsētas Sāltivkas rajonā šis ir kārtējais Krievijas uzlidojums ar aviobumbām. Cietuši cilvēki, pats nams, automašīnas, ugunsdzēsēji un glābēji steidz attīrīt teritoriju. Cilvēki iznākuši pagalmā, noraugās postažā. Es tajā brīdī gulēju, pamodos no spēcīga būkšķa. Man virsū bija uzkritis balkona durvju rāmis. Ar mani bija kaķis, viņu joprojām nevaru atrast. Izlidu no tā rāmja, kailām kājām pa stikliem, sāku kliekt. Otrā istabā bija vīra māte, saucu, mamma jūs dzīva. Viņa saka, jā. Pagrābu somu atslēgas telefonu, gājām ārā, jo gāzes balons varēja uzsprākt. Man vienkārši vārdu trūkst. Mums piezvanīja draugi un teica slikti jaunam jūsu dzīvoklis deg un jā, 4. Stāvs ir izdedzis. Tur taču ir tik daudz atmiņu. Tas taču nav vienkārši dzīvoklis, albumi, fotogrāfijas. Tas viss taču ir tik vērtīgs un tā visa vairs nav. Pastāvīgie triecieni pilsētāji nogurdina, dzen izmisumā, cilvēki saka, nav pat laika noskriet paslēpties. Stāvu te un joprojām esmu šokā. Šodien tā ir šī māja, rīt pa labi vai pa kreisi, un tā būs mana māja. Це багато квартирний, багато поверховий житловий будинок, абсолютно цивільний об'єкт. Šis ir absolūts civilais objekts, dzīvojamo namu rajons. Apšaudes ir pilnīgi haotiskas pa rajoniem, apdzīvotām vietām. Mēs pēdējā gada laikā esam ievērojuši, ka šī tendence arvien pastiprinās. Krievija šauj faktiski kur pagadās, lai tikai būtu pēc iespējas vairāk cilvēku upuru un postījumu. Cilvēki, kuri zaudējuši mājas iedzīvi, turpat pagalmā palīdzības teltīs saņem siltu tēju un maizīti un piereģistrējas, lai varētu saņemt tālāku palīdzību. Bez mājām ar sievu un kaķi Miķu ir palicis arī Piotrs, kurš pats ir ugunsdzēsējs glābējs un tikko bija atgriezies no smagas darba maiņas. Tikko likāmies gulēt un sveiciens no Raškas. Viņi vienmēr ir mērķējuši pa civilajiem objektiem. Visa Harkiva nemitīgās apšaudēs. Katru dienu lido šurp. Piotrs saka, ka šajā mājā ir trāpīts jau 2 reizes. Vispirms ar artilērijas šāviņu un tagad ar aviobumbu. Ugunsdzēšana šeit ir beigusies. Mums saka, ka cilvēku vairs mājā nav, bet glābēji šobrīd novāc konstrukcijas, kas var krist. Darbi ilgst visu nakti, un pret rīta pusi sirēnas un sprādzieni pilsētā būs dzirdami vēl. Agresoram Krievijai ar to nav gana. Terors turpinās. Jā, tiešām terors, diemžēr, turpinās, ir gaisa trauksma, pēc tam klusums un pēc tam briesmīgs sprādziens, ko var dzirdēt tālu pilsētā. Šodien arī pie šīs mājas strādāja glābēji, eksperti un tik sniegt palīdzību cilvēkiem, kuri ir palikuši bez pajumtes. Un tā ir tāda ierasta prakse šeit gan Harkivā, gan citās Ukrainas pilsētās, kas regulāri piedzīvo šādus uzlidojumus. Priekšā nakts jācer, ka tā būs kaut cik mierīga.